Jēkabpils novada salas pirmsskolas izglītības iestādē Ābelīte mācību procesā regulāri tiek izmantotas digitālās tehnoloģijas. Jaunāko grupu bērniem uz sienas tiek projicēti video, tāpat tiek atskaņoti audio ieraksti, piemēram ar putnu balsīm, bet vecāko grupu bērni jau paši izmanto datoru. Tiek lietotas datorprogrammas, kas piedāvā attīstošās spēles un uzdevumus. Visvairāk mēs strādājam visbiežāk bērnistaba.lv, jo tā ir, tur ir ļoti labs apkopojums. Tur mēs gan tēmas, gan arī, piemēram, lasīšanu atrodam, gan matemātiku, piemēram, arī mūzikas instrumentus, ja mēs apgūstam. Viņi gan paši datoru iekšā neslēdz, to izslēdzam mēs. Tāpat tās arī viņiem ir noteikumi, cik ilgi drīkst pavadīt. Arī jūs paši redzējāt rindas kārtībā, viņi to dara neilgākā 15 minūtes. Ideja par digitālo kompetenču pilnveidi radās bērnu dārza vadībai. Vispirms tika organizētas apmācības pedagogiem. Salas novada pašvaldība vēl tajā laikā bija nodrošinājusi visas grupas ar portatīvajiem datoriem, lāzerprinteri, projektori. Bet skolotājiem arī jājūtas droši, ka viņi paši spēja apgūt visu šo. Un tā mēs visas kolektīvs, visi pedagogi 100% mācījāmies 160 stundu kursos sadarbībā ar Digitālo prasmju mācību centru un ar ieskaitēm kontroldarbiem ārpus sava darba laika šīs prasmes apguvām. Tehnoloģiju izmantošana tiek pielāgota gan bērnu vecumam, gan tēmai, ko viņi apgūst. Lai process notiktu vēl sekmīgāk, viena no bērnu dārza pedagoģiem šobrīd mācās izglītības tehnoloģiju mentoru kursos. Tur man gan parāda jaunākos rīkus un aplikācijas, kur to visu var pilnveidot. Un tad šobrīd vairāk sanāk tādas iepazīstināšana ar rīkiem un vairāk darbojamies tā kā mēs pašas un iepazīstinām ar to, ko varētu mēs darīt. No nākamā mācību gada pirmsskolas izglītības iestādē Ābelīte plānots ieviest ELIS tiešsaistes sistēmu, kas nodrošinās iespēju žurnālus, pārskatus un citu nepieciešamo informāciju veidot un pārvaldīt elektroniski. Sandra Paegļkalne, Kaspars Daņiļevičs, Vidusdaugavas televīzija.